Šodien raidījumā Latvijas stāstu personības viesosies operdziedātāja Inese Galante. Raidījumā jūs redzēsiet, kāpēc dziedātāja pēc vidusskolas absolvēšanas iestājās medicīnas skolā, kā pēc 23 gadiem Inese Galante nolēma no Vācijas pārcelties atpakaļ uz Latviju un kā māksliniece raksturo latviešus. Opermūzikas dīva Inese Galante ir dzimusi un augusi Rīgā. Mūziku Inese Galante šūpuli ielika viņas vecāki. Neviens no viņiem nebija profesionāls mūziķis, bet mamma dziedāja, spēlēja klavieres un to mācīja arī meitai. Man bija 3 gadiņi, kad es jau varēju, es klausījos, ko viņa spēlē, es vienmēr varēju pateikt, ko viņa spēlē, un es un otis un lūdzu nospēlē man šito. Kāpēc? Nezinu. Es jau to neatceros, bet tas ir stāsti. Un tādas labas atmiņas, ka tā tas ir bijis. Un tad nozīmē, ka muzikāla esmu bijusi gan es, gan mana māsa. Mēs abas divas spēlējām klavieres. Viņai pat piedāvāja spēlēt violi. Un tētim brālis bija ar fantastisku balsu. Viņš aizgāja bojā otrā pasaules karā, bet viņām bija fenomenāls dramatiskais baritons un viss, kas viņa atcerās, vienmēr piemina, ka tā bija vienkārši apbrīnojama balss. Bet es domāju, ka tas ir kaut kur iedzimts un es domāju, ka katram dieviņš dod kaut kādu talantu vai kaut kādu iespēju, ar ko viņš var, teiksim, sevi pierādīt un izpildīt to misiju vai savu uzdevumu, kā kurš domā. Un man bija vienkārši jāčifrē. Tas ir arī tāds ļoti nopietns moments, ka nevienmēr to viegli atšifrēt. Viens otrs cilvēks ir tik talantīgs un viņam padodās tik daudz lietas un interesē viss kaut kas. Un viņš vienkārši zaudē galvu un ķerās pie viena, pie otrā, pie trešā. Viens otrs var visu paveikt, viens otrs vienkārši paliek pusceļā un nekur tālu netiek. Vecāki Inese un viņas māsa audzināja stingri. Mēs bijām mājās ar auklītēm un viņas vienmēr, viss, kas bija no mammas, teiksim, pavēle, bija vienmēr izdarīts un katru dienu mēs saņēmām, neskatoties uz to, ka bija, kas to izdara. Katram no mums kopā ar māsiņu bija 8 punkti. Mēs katru sadalījām, kurš ko mīl darīt vai vienkārši mīl vai nemīl, bet tas ir jāizdara. Šodien tu šito un tad rīt varbūt es. Un vispār neienāca prātā nevienai, ka to var vienkārši neizdarīt un iet ārās staigāt ar draugiem. Kā? Ja mamma ir teikusi, ka tas ir jāizdara, viņa mēģināja mūs pieredināt pie darba. Un viņa vienmēr bija teikusi, lai rūtvaigas pēc stiprām būtu un uzvarēt. Un skaidrs, ka mums nepadevās šis un tas un negribējās. Un vasarā, kad ir atpūtas laiks un tik jauki, nekā nebija. Kamēr nav izdarīts, visi punkti izpildīti, ķeksīts pievilkts, tu nekur netiksi. Tētis jau lutināja mūs pa kluso, lai tikai mamīti nedzina un neredz. Un saldumus mēs tikai nopelnījām noteiktos, nezinu, tur gadījumos, ja viss bija perfekti un labas atzīmes un tur visi slavē un tā tālāk. Un ja nē, tu neko nedabūsi. Un tu zināji, kāpēc un par ko. Šogad pavasarī Ineses Galantes fonds īstenoja projektu Ineses Galantes talanti ar mērķi Latvijā atklāt talantīgus izpildītāju māksliniekus, kā arī veicināt bērnu un jauniešu profesionālo interesi par klasisko mūziku un motivēt jaunos mūziķus attīstīt savu talantu un prasmes. Visiem liekas, ka dziedāšana tā ir ļoti vienkārša lieta. Atver muti un dziedi. Mans konkurss pierādīja, ka tā ir vājākā vieta. Tā ir grūtākā no visām mākslām, jo pārsvarā visi instrumenti sāk jau savas studijas no 5-6 gada vecuma,
Nu, varbūt viens otrs drusku vēlāk, bet tā ir sistēma. Un ar daudzām, teiksim, ir skolotāji, ir visādi priekšmeti, un cilvēks vārās visu laiku savā katlā, un viņš aug, un nāk jauni uzdevumi, un viņš atrisina un atraisās pa visiem šitiem gadiem iet uz priekšu. Ar dziedātājiem ir pavisam savādāk, jo viņi daudzi, viņiem ir viena cita profesija, vai viņi meklēja sevi, vai īsti nesaprata, vai ir tā balss, vai viņi grib dziedāt, vai nē. Un viņi ķerās pie lietas kaut kur pāri 25-28 gadu vecumam. Kādreiz tas bija tieši pareizi īstais laiks, kad varēja sākt. Šodien pasaule ir mainījusies un visi grib jaunumu. Visi grib jaunu, svaigu, skaistu un uzreiz gatavu un lētu. Un lai visu prot, uzreiz. Inese Galante mācījās Rīgas 40. Vidusskolā, kur viņa ieguva angļu valodas zināšanas, kas atvēra durvis uz pasauli. Tie bija skaisti laiki, un es ļoti mīlēju savu skolu. Mana tante bija liela kundze un tāda nopietna dāma, kura vienkārši nepierunāja, bet piespieda man te mācīties. Un teica, ka angļu valoda tev vajadzēs un palīdzēs visu mūžu. Un tā es atnācu uz šo skolu. Man tas ļoti palīdzēja dzīvē. Angļu valoda. Un es daudziem māksliniekiem no ekspadomijas piestrādāju kā tulks, jo viņi nevarēja pateikt ne ā, ne mē. Un man bija vienmēr visiem jāpalīdz iepirkties un sarunāt vispār primitīvas lietas. Tātad es domāju, ka tā ir vienkārši skaista ēka un ļoti laba skola. Tātad manas atmiņas ir tikai pozitīvas. Un es mīlēju skolu, es mīlēju savus klasesbiedrus un es gāju katru dienu uz skolu kā uz svētkiem. Tāpēc es brīnos, ka viens otrs saka, fuj, ka mā negribās iet uz skolu. Es nekad neslimoju, man nekad neprasījās, vai kaut divas, trīs dieniņas kaut kur, saprot, pazust. Un ja ir labi pamati doti, tad vieglāk iet tālāk. Operdziedātāji uzskata, ka valodas zināšanas ir bagātība. Vācijā jārunā vāciski, Francijā jāzin franču valoda. Visā pasaulē tu vari izmantot angļu, bet ir valsts, kur ar angļu valodu arī netiks cauri. Tātad, jebkura valoda, kas tev ir kabatā, tavā galvā, tā ir tava preference, tava veiksme. Tā ir tava brīvība. Inese Galante uzskata, ka nekad nedrīkst aizmirst, no kurienes esi nācis un kur esi mācījies. Visi cilvēki, kas ir bijuši manā dzīvē, vienalga, 5 minūtes vai 100 gadus, viņi visi aizņem savu vietu. Man ir arī tāds skapītis sirdī, kur katram ir savs vārdiņš uzrakstīts. Viņš var būt kaut kur tālāk, var būt nomalē vai tur tas plauktiņš var būt dziļāks. Bet katrs cilvēks, viņš paliek manā atmiņā un es cenšos būt pateicīga par katru mācību. Ir arī šādi negatīvas kaut kādas atmiņas, bet arī par to man jābūt pateicīgām, jo no tā visa es mācos. Es mācos, mēs visi mācamies. Tāpēc man gribas pateikt, ka jāmīl sava skola, jāmīl sava vieta, kur tu esi dzimis. Man gribas visur, lai būtu pierakstīts Made in Latvia. Made in Latvia, jo mums ir ļoti daudz talantīgu cilvēku. Mums ir ļoti daudz tādu pa īstām slavenu cilvēku, kuri tagad priecē visu pasauli. Tagad jau visi tie, kas saprot, Un mīlu mūziku, no Latvijas. Kādreiz viņa man prasīja. Jums, no kurienes jūs tāda? Pat Zubins Meta saka, no kurienes tāda? No šeienes, no Rīgas, no Latvijas. Un mums ir daudz tāda. To viņi nevarēja aptvert, to viņi nesaprata, bet paldies Dievām, ka mēs esam raženi un neesam pārāk pļāpīgi.
bet vienkārši dara savu darbu, kā vajag. Vienkārši uz goda. Un ļoti talantīgi. Par to man ir lepnums un prieks un mūsu jaunie talanti. Es tik daudz runāju par talantīgiem cilvēkiem, jo tas tā problēma mani ļoti aizņem. Un viss mūsu fonda meitenes un mana meitiņa, viņi visu dara, lai iet arī tālāk tā attīstība, lai tā virkne būtu ar vien tā strāva aizvien lielāka un plašāka. Un tāpēc jau bija tas Ines Galantes talanti, tāpēc mēs iesākām šo projektu. Un es ceru, ka mēs turpināsim viņu arī tālāk. Un bija milzīga vienkārši tāda ažiotāža, 280 pielūdzēji. Un es pat biju pārsteigta, jo katrs grib sevi pierādīt un grib attīstīties un augt un uzstāties. Un tāpēc arī summertime Inesa Galante mūsu jubilējā, 10 gadu jubilējā, mēs jau no pagājušā gada sākām pie katra koncerta, pie katra uzveduma. Vienalga, ko mēs taisām, katreiz mūs nāk jauni izpildītāji, un par ko var lepoties. Un cilvēki, kuri attīstās, kuri nāks nākamā, teiksim, paudze, kura pēc tam pierādīs, uz ko viņi ir spējīgi, un tad būs vienkārši mūsu lepnums arī Latvijā un visā pasaulē. Viņiem jāprot vienkārši atraisīties uz lielās skatuves un blakus lieliem māksliniekiem un pie publikas nezaudēt savu seju un savu, teiksim, spožumu. Tāda, teiksim, ideja to turpināt un viņus vienkārši palīdzēt viņiem neizķeparoties, bet sevi pierādīt un augt, jo mums visiem vajag skatuvi. Tur cilvēks, saprotiet, viņš solis pa solītīm, viņš atraisās, viņām nāk spārni, aug spārni. Un mēs gribam, lai mums visiem un lai mūsu turpmākajiem māksliniekiem un spožiem, lai augtu spārniņi. Šobrīd Inesai Galantei brīvā laika tikpat kā nav, bet skolas vecumā dziedātāja brīvajā laikā nodarbojās ar daudz un dažādām aktivitātēm – slēpošanu, slidošanu, vingrošanu, tenisu, dejošanu un citām nodarbēm. Es nesasniedzu nekādas milzīgas panākums, ne tur, ne šur, bet tas viss mani kaut kādīgi, es domāju, palīdzēja, kaut kādīgi bagātināja manu, teiksim, ne tikai domāšanu, bet arī manu ķermeni, manas kustības, jo skatuva pieprasa eleganci. Es negribu sevi slavēt tāda vai šitāda, bet es domāju, tā muzicēšana, dejošana, tev ir jājūt, tev ir, saprotiet, katrs solis, katra kustība, viņa nāk kopā ar mūziku. Tas tevi, es domāju, sevišķi sievietei. Tas ir nepieciešams. Inesa Galante nebija domājis kļūt par operdziedātāju. Pēc Rīgas 40. Vidusskolas absolvēšanas viņa iestājās medicīnas skolas farmācijas nodaļā, bet paralēli sāka mācības arī Jāzepa Mediņa mūzikas vidusskolā. Tādējādi kā prioritāte savā dzīvē Inesa Galante uzstādīja mūzikas jomu un absolvēja arī Latvijas mūzikas akadēmiju. Bet agrā jaunībā viņa sot pat nicinājusi operu mūziku. Vai nav paveicies uz īsto izrādi atnākt vai uz īsto pareizo izrādi, jo tomēr jauns cilvēks, viņš ir maksimalists un diezgan nežēlīgs, un viņam ir sava bilde, un tam ir jāatbilst. Un ja tas kaut kā noiet greizi, nu tad tā simpātija nav pārāk liela. Tā bija arī ar mani, un jāsaka atklāti, kā es jau minēju, tomēr tā māksla ir domāt cilvēkam jau ar savu skatienu uz dzīvi, ar
kur stāv uz kājām, ir kaut kāda jau bagāža un zināšanas cilvēki kaut kur pēc 40. Lai gan ilgu laiku dziedātāji uzskatīja, ka opera mūzika nav viņas aicinājums, interesi par šo klasiskās mūzikas žanru meklējam jau agrā bērnībā. Bērnībā es nezinu no kā, kāpēc, kas man iedvesmoja, no kurienes tas nāk. Es vienkārši atceros, ka es vienkārši sacerēju operas un dziedāju visas lomas viena pati. Man tas viss kaut kā vārījās manā katlā un es dziedāju... Es savā dzīvoklī, es atceros, logi bija vaļā, un es dziedāju sieviešu, vīriešu balsīs, koloratūras, basu, un mecosoprānu, un soprānu, un tenoru partijas. Un es dzirdēju, kā spēlē orķestris. Es nemāku pateikt, kāpēc. Es domāju, ka tas bija vienkārši ielikts. Tam bija vienkārši tā jābūt. Un ar visu savu, teiksim... ne spēku, bet varbūt nezināšanu. Es mēģināju no tā atbrīvoties vai izsprukt. Man likās, ka tā profesija nav varbūt tik nopietna, jo aktieris ir aktieris, tu esi atkarīgs no savas balss un vienmēr tu esi vergs. Tu kalpo savai balsī visu mūžu un tā tas ir, tā ir taisnība. Tas jāmīl nu ļoti. Tam vienkārši jādzīvo dēļ savas profesijas. Tu nevar izklaidēties visu nakti un iedzert augstu, jo vajag sevi norūdīt. Un kā es biju jaunībā norūdīta un mēs peldējāmies plus 9 grādu ūdenī, ko normāls cilvēks pat neskatās virsū, es tagad tikai padomāju par to, man paliek slikti. Bet vienkārši ieskriet un ārā. Un tādu spēku, tādu enerģiju, tādu jauku sajūtu. Tagad viens otrs varbūt ar puņķa paskatās man virsū no trolejbusu piestātnes un es esmu slima. Vienkārši varbūt slodze pa lielu vai nu noguris, tas viss ietekmē. Inesas Galanas pirmā operas loma bija Violeta, Travietas iestudējumā, mūzikas akadēmijas diplomdarbā. Dziedātāja ir iejutusies vairāk nekā 30 dažādās lomās, bet viena, vismīļākā loma viņai nav. Paiet laiks, varbūt nogurs no šīs partijas, tad gribās kaut ko citu. Ja visu laiku ēd siļķi, tad sagribās torti. Ja visu laiku gribās kaut ko pamainīt. Ineses Galanas atveidotie tēli iestudējumos parasti iet bojā, tāpēc dažkārt lomas raisa dziļu pārdzīvojumu arī reālajā dzīvē, bet ar to ikvienam māksliniekam ir jāspēj tikt galā. Es domāju, ka man ir pietiekoši daudz humora izjūtas un pašironijas, un tas arī man glāb bieži vien. Es vienmēr redzu sevi no malas, teiksim, un kā bijušais mediķis, es sevi arī mēģinu tā piebremzēt savas emocijas, bet es nedrīkst raudāt. Man vajag, lai publika raud. Ja kaut kur aiziet pa tālu, tad es atrodu vienmēr kaut kādu frāzīt vai kaut ko tādu, kas mani noliek atpakaļ uz zemes. Man bija ļoti grūts moments, kad nomira mans tētis, un man bija jādzied tāda ļoti smaga un tāda dvēseliski smaga Butterfly, Čiočo Sana. Bet man vienkārši piespieda, reklāmas ir, un man ir jādzied ar visu to, ka tētis aizgāja vienalga, man tas ir jādzied, un neviens cits to nevar izdarīt. Nu, tas bija ļoti, ļoti smags uzdevums priekš manis, jo es cilvēks ļoti romantisks un ļoti jūtīgs. Un varbūt šatad arī pa daudz, bet skatuvēju tieši kā vajag. Varbūt ikdienā tas varētu traucēt, bet tā bija un viss.
un tas ir tavs darbs. Un šat tad, kad es dziedu, es domāju par saviem vecākiem, es domāju, vai tas bija ilgus gadus par tēti, un tagad es domāju par māmiņu. Es ļoti grūti atlaižu cilvēkus, tie, kas man bija mīļi, paliek uz visu mūžu. Bet visi mēs zaudējām. Tā ir izdomāts no augšas un nāk jauna paudze. Vēlies ietaupīt savus līdzekļus un rūpēties par vides resursu aizsardzību, bet nezini kā? Skaties raidījumu Es varu būt zaļš, un mēs ciemosimies pie ģimenēm, kuras jau dzīvo zaļi, un stāstīsim, kā dažādās dzīves jomās iespējams izvēlēties vidē draudzīgākus pakalpojumus un preces. Raidījums Es varu būt zaļš kanālā RTV katra mēneša pēdējā sestdienā 12.30, kā arī rtv.lv. Cilvēki no mūsu vides, mūsu Latvijas, iedvesmos tevi jauniem darbiem un sasniegumiem. Radošas, interesantas un uzņēmīgas personības raidījuma ciklā Latvijas stāsti katru piekdienu, sestdienu un svētdienu 2021.30 Latvijas reģionu televīzijas RTV ētrā. Kas šobrīd ir modē un kā veidot gaumīgu garderobi? To visu uzzina raidījumā Stila padomi kopā ar Tirdzniecības centru Valletam. Katra mēneša pēdējā ceturtdienā kanālā RTV 2021.20. Skaties raidījumu arī internetā valleta.lv un rtv.lv. Raidījuma turpinājumā jūs redzēsiet, kā opermūzikas dīvu Inesa Galanti raksturo vijolnieks Raimonds Ozols, kāpēc mākslinieca uzskata, ka ir labāka vecmāmiņa nekā mamma, un kā, pēc 23 gadiem, dziedātāji nolēma no Vācijas pārcelties atpakaļ uz Latviju. Inesa Galanti jau nepilnu mēnesi ir vecmāmiņa mazdēlam Laurentam, bet tad, kad pašai bija jābūt gādīgas mātes lomā, darba dēļ Ines nespēja būt blakus savai meitai Diānai tik bieži, cik vēlētos. Taču šobrīd viņas satiekas katru dienu. Manis nebija daudz mājās un reti kad. Tā bija tāda mamma, diezgan patīkama, kura nāk ar dāvanām un skaistām kleitām un ved uz teātri. Vienmēr vai mani vecāki, vai mana māsa, vai vīra vecāki, viņi tā ļoti palīdzēja viņi izauga operā studijas laikā viņi man piedzima pirmā kursā un tad viņi man vienkārši sēdēja kleipīs, es atceros traviats mēģinājumā un es dziedāju ļoti tāda sarežģītā arija, ļoti skaista pirmā cēlienā un tur nav vienkārši laika. Tur jādzied. Un bērns sēdēja man kleipīs ar tādu smukiņu, ar tādām acļām kā ķirši un tie vaidziņi un tādas lociņas. Viņa sēdēja kā lelle man kleipīs un viņa nodziedāja mī bemol trešās oktāvas vēl smukāk par mani. Paņēma kopā ar mani. Un palika tāda bāla, viņa pat negaidīja. Es domāju, ka tas bija negaidīti arī priekš viņas. Un viņa dziedēja man līdz, un tas skanēja dievīgi. Un viņa vienkārši pierada pie tā, ka viņai aizkulises ir kā mājas, saprotiet. Un visi mākslinieki viņai arī kā draugi. Diāna Galante savas bērnības tikšanās reizes ar mammu salīdzina ar svētkiem. Viņa vienmēr bija kaut kur cēlienā, viņa vienmēr bija kaut kur, viņa bija kā svētki vienkārši, teiksim tā. Kad viņa atbrauca uz Rīgu atpakaļ vai tur, kur es biju un no pasaules atgriežas, tas man bija vienkārši tāds sajūta, kā. Diāna no bērnības atmiņām vispilgtāk atceras mammas dziedāšanu. Viņa dziedēja vienmēr. Viņa dziedēja gājienu pa ielu, viņa dziedēja visu laiku, kad mēs bijām kopā, mēs bijām parkā un viņa dziedēja. Un tāpēc man cits sajūts, cits experience vienkārši nav.
Diana stāsta, ka viņa lepojas ar mammas muzikālajām dotībām un viņas sasniegumiem. Viņai jābūt iekļaut sarkanā grāmatā, tāpēc, ka man liekas, ka tāds cilvēks vairāk, nu, nedaudz, neteiksim, nav, bet nedaudz patiešām. Ļoti katrais ir labs un katram dod kādu iespēju un katram ir, viņa ir priekš katram kaut kā pozitīvas domas un nu, patiešām tāds cilvēks vairs nedaudz. Inese Galanta ar meitu ir arī darba kolēģis, jo Diana ir Ineses Galantas fonda direktore. Viens no fonda projektiem ir Starptautiskais mūzikas festivāls Summertime, kas šogad no 11. līdz 17. augustam notiks jau 10. reizi. Festivālā uzstāsies arī vijolnieks Raimonds Ozols. 10 gadus jau ir Summertimes, šis festivāls. Paldies viņai, kad katru gadu piedalās Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs. Ines es varu raksturot kā ļoti vienkārši, ļoti sirsnīgu cilvēku un ļoti enerģijas pārbagātu piesātināt cilvēku. Tā kā katrs koncerts ir, protams, ļoti liels pārdzīvojums un nevēl viņas festivālā un arī citos koncertos vienmēr zāles ir pārpildīts. Svarīgi, kad cilvēks ir paties uz skatuves un savas emocijas, tā mī iedarbība ar publiku, kas ir, ko viņi dod, viņi saņem apakaļ. Tā kā vienmēr ir ļoti patīkami ar Inesi strādāt, komunicēties arī ārpus darba kā ar cilvēku. Inesi nevar aizstāt ne ar vienu, jā, jo tomēr tas viņas enerģijas un mākslinieckais lidojums ir tāds, kuru nevar sajaukt ne ar vienu visu. Tā kā es domāju, liels paldies, un, ka mums tā Dīnes ir. Mēs ar viņu lepojamies. Un, jā, protams, mēs to gandarījumu arī jūtam paši muziķi. Teiksim, vai tas ir orķestrs, vai tas ir kāds mazāks kamerāansambls, jebkurā koncertā. Tā kā dod Dievs viņai daudz spēka, enerģijas, gan festivālā, gan citos radošos projektos. Inese Galante 23 gadus dzīvoja Vācijā, kur viņa uzstājās prestižos operteātros un koncertzālēs stādījādi, pievēršot sev visus pasaules uzmanību. Tomēr viņa sirds vienmēr piederējusi Latvijai. Jūs variet dzīvot skaisti un saldi, kur jūs gribiet. Es izbaudīju praktiski visu pasauli, visur. Man ir grūtāk pateikt, kur es neesmu bijis. Visur ir skaisti un patīkami un burvīga publika un draugi un mūziķi. Un viss ir briljanti. Bet ja nav mājas sajūta, tu nogursti. Vienkārši viens otrs paņem salvetīti līdz, viens paņem kaut kādas lēlītes no mājām. Viens visu laiku sēž pie datoru un runājās, kad ir izdevība vai sarunājas pa telefonu. Katrām ir kaut kādas sava līdzekļi, kā viņš mēģina to laiku piepildīt. Skaidrs, ka tu esi jaunā zemē, tev gribas visu redzēt, saprast. Redzēt, kā cilvēki dzīvo, aiziet uz muzeju, uz kādu izrādi, lai saprastu to, par to kultūru jālas. Paņem kādu skaistu grāmatu palasi. Pienāk brīdis, kad nu vat vēl mani vienmēr vilka atpakaļ. Un mani mēģināja atstāt vairākās pasaules zemēs. Un es tāda dīvaina varbūt parādība. Mani aicināja Zubins Meta. Brauc man līdzi uz Ameriku, jo tādi kā tu dziedātāji ir varbūt, nu, man pat tie pirksti vienā rokā ir pa daudz. Es teicu, nē, es negribu braukt, tu man vienkārši sauc, ka tev vajag. Tā bija vienkārši tāda atbilde, ko tas pats bija ar Ģerģievu. Tādi vārdi, kuri tagad vada pa visu pasauli. Viņi ir galvenie cilvēki, varbūt noteicēji muzikālā operas pasaulē. Un es teicu maestro Ģerģievam, ka es jūs ļoti mīlu un cienu, gan vienu, gan otru, dievinu. Bet dzīvot tur es negribu. Es varu atbraukt kā vienmēr, nodziedāt savu izrādu un braukt atpakaļ. Jo
man ir grūti, man likās, ka labāk nekā pie mums vienkārši nav. Operdziedātāja Ines Galante dzīvē sasniegusi ļoti daudz. Viņas talants un ieguldītais darbs novērtēts daudziet pasaulē. Latvijā viņa saņēmusi 3 zvaigžņu ordeni un lielās mūzikas balvu, bet dziedātāji turpina uzstādīt jaunus mērķus. Man gribas, cik vien var palīdzēt. Vai nu jauniem studentiem, talantiem, vai cilvēkiem, kuriem ir grūti un ir vienkārši nesaprašanā, kur iet, ko lai dara, un visi atsaka, visi pagriež muguru. Ko es varu no savas puses? Man gribas būt tomēr labākai omītei, nekā es biju mamma. Man gribas veltīt arī mazajām savu uzmanību un kaut kādas, nezinu, palīdzēt viņām vai dot no savas, es negribu nekādas padomus, bet kaut kādas interesantas stāstus. Vienkārši palīdzēt savai meitiņai, kā kādreiz palīdzēja mani vecāki. Man gribas arī būt ar savu draugu, ka mēs varētu drusku atpūsties, jo viņš tik reti mani redz. Man gribas būt uzmanīgai pret citiem cilvēkiem. Varbūt, ja es varu kaut ko no savas puses dot labu, dalīties ar to, kas man ir, un galvenais dalīties ar savu balsi. Man liekas, ka es varu arī cilvēkus kaut kā ārstēt vai kaut kādīgi noņemt tās rūpes vai vienkārši pateikt, ka es saprotu jūs, es jūs mīlu, man gribas jūs drusītīm pacelāt gaisā, atraut no ikdienas, no visām problēmām. Un bēdā. Man ļoti gribas, lai cilvēki daudz vairāk smaid. Man ļoti gribas, lai viņiem ir labs darbs, lai viņi varētu civilizēti dzīvot, lai viņi varētu daudz vairāk atļauties. Man ļoti gribas, lai viņiem būtu vairāk bērnu, lai Latvijā būtu daudz vairāk bērnu. Man gribas, lai cilvēki ir Latvijā ļoti lepni ar to, ka viņi dzīvo Latvijā. Lai nav tādas, varbūt, mazvērtības komplekss, lai nav šeit, nu, ko tam ēstu Latviju, nu, provinces vai tāli, galīgi nē. Man tas, jo man liekas, ka cilvēki pie mums ir ļoti gaumīgi, ļoti inteliģenti. Un man Latvija tik daudz devusi, man gribas to atmaksāt atpakaļ. Ines Galante stāsta, ka par saviem sasniegumiem viņai paldies jāsaka līdzcilvēkiem, vecākiem, meitai, Ineses Galantes fonda kolēģiem un visiem, kuri ciena viņas mūziku un atbalsta operdziedātājas projektus. Kad ir daudz darba, brīvām laikām ir ļoti maz laika. Un man patīk lasīt, man patīk paklausīties mūziku, man patīk papļāpāt ar draugiem, satikties, visi apvainojās un... Bet vienkārši nav īsti kad, jo man ir jāmācās teksti, man ir jāgatavojās, man ir mēģinājumi, man nāk cilvēki parādīties, varbūt es varu kaut kādīgi viņiem palīdzēt. Man zvan cilvēki no malas un stāsta savus drausmīgus notikumus un savu dzīvi un meklē palīdzību. Es domāju, ka katram ir dots tik daudz, cik viņš var aiznest, ne vairāk, ne mazāk. Un viens to uzskata par krustu, kā akmenu uz pleciem, viens uzskata, ka tas ir pienākums. Un vienām ir žēlsirdība un uzmanība pret citu cilvēku un simpātija vai kaut kāda žēlsirdība vai kaut kāda... Es nezinu, siltums vai griba palīdzēt, un vienām otrām tas nav. Tas nav dots. Viņš tikai aizņems ar sevi. Nu, ko lai saka, varbūt tā daba ir saplānojis un jāmeklē tie cilvēki, kas atbilst tavām varbūt domām
un tavām raksturām un var arī palīdzēt veikt tev tavu uzdevumu, jo vienā vienmēr ir grūtāk nekā vienā kompānijā jaukā, jo viena galva ir laba, labāk tomēr ir divas, trīs gudras galvas. Un tu visu zināt nevari. Un visu mūžu jāmācās. Un saka jau, tie, kas nezin neko, viņi visu mūžu nodzīvo, viņi ir optimisti. Tie, kas zina pa daudz, viņi ir pesimisti. Bet es tomēr par to, ka jāzin, ka jāmācās, ka jā, visu laiku ir jāiet kaut kādīgi, jātīst sevi. Ka tomēr mēs esam homo sapiens un mums ir visu laiku jāvelk sevi aiz matiem uz augšu. Un ļoti gribas, un kad prasa priekš, kā cilvēks ir atnācis uz šo zemi. Es domāju, lai viņu sakārtotu, lai viņu būtu vēl skaistāk. Lai viņu ziedētu un atstātu viņu tīru un skaistu un ērtu arī nākošai paudzei. Ne jau, lai visu sagānītu un novestu līdz klintīm. Es domāju, ka ja tāds mērķis, nu tad es nezinu, vai mēs esam vajadzīgi uz šīs zemes. Es domāju, ka mēs esam tādi kā radība, kā taurinīši un tāda izdevība dzīvot un izbaudīt tik daudz skaistuma. Es domāju, tā ir dāvana un tā ir arī jāatstāj citiem un jābūt pateicīgām, nevis otrādi. Bet, ja mēs apzināmies, ka ir kaut kādas problēmas, viņas ir jārisina. To, ko var darīt, tas ir jādara. Ir lietas, varbūt, ko nevar, bet mēs varam to mainīt un to var palīdzēt. Tā ir kā ātrā palīdzība, saprotiet, jo temperatūra, ja jau velkās pie 40-41, nu tad kaut kas jādara, jāņem kaut kāda zāles, vai var arī iztikt ar homeopātiju, ja tu gudrs un ņem uz priekšu, un var arī norūdīties, un tā tālāk ir vairāki varianti, kā to var paveikt. Nu, mēs redzām, ka kaut kāds stāvoklis nav īpaši superīgs, vai tāds, kāds mēs gribētu, lai būtu perfekts. Nu, tad saņemamies un daram. Es domāju, ka man vienkārši ir veicies, ka man ir tāda grupa, man ir tāds fonds, tādi cilvēki, tik radoši, tik gudri, tik jauki, ka mūsu visas idejas saskan, ka man ir mana balss, ar ko es varu paveikt, mana domāšana. Es domāju, ka mums jābūt gaišiem, ne tumšiem. Iekšēji gaišiem, saprotiet. Un kaut ko darīt, un būt optimistiem, un čakliem. Mēs esam bieži vien paslinki. Mēs negribām ne skatīties, ne to redzēt, ne to darīt. Ai, vai atliekam uz kaut kad, nu gan jau kaut kad. Bet dzīve skrien nežēlīgi ātri. Un to es saprotu tikai ar laiku. Kamēr mēs esam nelaimīgi vai neapmierināti ar dzīvi, viņa paiet. Es gribētu novēlēt visiem nezaudēt laiku. Negaidīt, kamēr tas pats no sevis mainīsies. Bet kaut ko darīt.